Pirmēnas sniedzās jūdzēm tālu, soļi dārdot sašķeļ klusumu. Kā vienas rokas pieci pirksti, viņi vienmēr turas kopā. Vienmēr tērti melnā, melnā kā piķis un ogles. Viņi ierodas, lai uzvarētu. Paga, es nezinu, kad jāsāk ir jopcik. Kā? Nezinu. Atceries pēdējā vārdā, bet acīs mieras un tad dzied. Lasu. Bārši ir otra pusi. Ka Krisīs dzied, ka acīs mieras, tad tu var maukt. Kā? Nebūtu uzvalgt, bet vieglāk arī. Davai, davai. Nāču pasaka kaut ko. Francis. Mēs gāzējam, bremzējam, tagad spiežam sajūg. Sajūg, lai ķert sajūg. Ātrums pamatīgs, eka tūlīt sametīs. Bet varu palaist arī rokas vaļā, ja man tīk. Jo jūtos absolūti droši, garš ir atkal mošs, krāsas atkal košs. Māču tikai pāris nošs, gājienu vēl prasās, lai raksturotu prāts, tas to pāri vien atstāks. Ticu sev, un tev arī tā kā astronauti, kaut priekšā nezinām krastu daudz. Un jau mirkli nav redzam savu stiklu, nieku, mēs žigli varam ieslēgt migliniekus. Bet tikpat labi vari arī iet kājām, ne pirmo gadu jau pa šīm vietām slājam. Varais jau acis svara bumbas iekārt, vienalga tik strāpīts desmitniekā. Saidri zināms mērķis, un mēs uz to ejam. Mūsu soļi izšļaksta feļtas, kas gadās pa ceļam. Pārzi māca, bet vienmēr bija zināms, ka piemēri aizrauj. Tas būsim kā piemērs mēs tiem, kas īstāvē aizauj. Drosme, paliek šeit kā akmenī kalta, izslienu stilnā augstumā, te tik stalb. Un tas ir manāms, manis paustās mīnās. Varbūt tāpēc, par mums daudz brīnās, cik šeit viss notiek ātri, cik daudz dažu prātu, tradiciju prātu. Bija klāt tai brīdī, kad izspruka sīmanim. Celsim augstāk nevis rokas, bet līmeni. Lai no šiem vārdu pilieniem ir darbu jūra, lai tie ir kā pamats, lai kā armatūra. Tur mums viss kopā un tur cieši, lai pārliecību vieši un mēs varam teikt bieži. Skaidri ir zināms mērķis un mēs uz to ejam. Mūsu šoļi izšļakta peļķis un šādās pa ceļām. Vārdi māca, bet vienmēr bija zināms, ka piemēri aizrauj. Tad būsim, ka piemērs mēs tiem, kas dīkstāvē aizrauj. Svētras klusums bija, jau tas atzīt pieras. Iekšā kaut kas uzvildi, bet atzīs mieras. Jo tas pamana galamērķi siluētu. Es it kā pakustos, bet tikai kādu milimetru. Mirkli stāv, lai atcerētos katru sīkumu, kas saistīšu ar šo skatu. Prieka pilns absolūtā mierā. Košas skats man vēlēs tierā. Skaidrs zināms un ēdus un ēdus to ejam. Soļi izšļaksta pēķis, kas gadās pa ceļam. Vārdi māca, bet vienmēr bija zināms, ka piemēri aizrauj. Tad būsim tas piemērs mēs tiem, kas dīkstāvē aizaug. Labi, ne? Tikai šoreiz esmu. Mārčam uzkapā, kaut ko mēs sāk dziedāt, man vienkārši palikt. Normāli lielas tas tam. Nu jā, bet to. Samontēs.